Re, viss ēters ir te! Turpinās patriotisma nedēļa, jo pēc dažām dienām mēs svinēsim Latvijas valsts 103. Gada dienu kopš tās dibināšanas. Un jāteic, arī šoreiz tas būs klusāk, bez publiskiem salūtiem, parādēm, bez lielas pulcēšanās. Taču, protams, arī šajā reizē netrūkst veltījumu notikumiem pirms 100 gadiem. Jā, un viens no tiem ir videoklips latviešu tautas dziesmai Es karāji aiziedamis, un tam pamatā ir koklētāja Nameja Kalniņa veikums, un tieši tāpēc viņš arī šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt, prieks tikties. Tēma par karu un mieru, nu tā droši vien ir tāda mega tēma, par ko runā visos laikos, un jo sevišķi nozīmīga, es domāju, tā šķiet tieši miera laikā spēt novērtēt to, ka mums ir šis miers, bet tas tā kā veselība, kamēr tas nav atņemts, tikmēr to varbūt maz arī novērtē. Kā tev pašam šķiet, vai mēs gan labi apzināmies to veikumu, ko tiešām mūsu senči pirms 100 gadiem ir paveikuši, lai mēs varētu dzīvot brīvā Latvijā šodien? Es domāju, ka mēs uzskaitam ciparus, bet neatceramies sejas. Tātad ir jāatcerās vārdi cilvēki, kas to ir tiešām gājuši, atstājuši kādus mīļos mājās un nav pārnākuši. Es domāju, ka jāpieliek tam klāt ir seja visam šim upuru skaitam, kas ir atdevuši savu dzīvību par Latviju. Stāsti un personificētas pieredzes arī tajā skaitā. Kā ir tev pašam ar šo veltījumu, ko tu tieši šo dziesmu Es karāji aiziedamis, es saprotu tieši kā veltījumu arī esi mēģinājis radīt? Jā, es tieši centos apspēlēt šo ideju. Tā ir tautas dziesmas apdari, tātad es centos apvienot šo tautas dziesmu ar tieši kara tēmu, ar brīvības cīņām. Ir kaut kādas iestrādes pirms tām bijušas šajā žanrā? Tautas dziesma apdarināšana un spēlēšana, vai tas tā koklēja varbūt jau vispār? Nē, vispār jau sākās ar to, ka es sāku mācīties uz tautas dziesmām. Tikai pēc tam es pārgāju uz kaut kādām improvizācijām un tālāk jau ir pati dziesma komponēšana. Bet tas pats pirmais arī ir tās tautas dziesmas. Cik sen? Kāda tev pieredze ar šo instrumentu? Šis varētu jau būt jau 9. Gads, kad es spēlēju. Tā šķiet, jā, no 10 gadu vecuma. Starp citu, neparastas formas es atļaušos teikt kokli. Vismaz tas priekšstats, kā man ir bijis, varbūt tā ir tā kaklā iekaramā viss. Varbūt vienmēr ir šādas, nevis tās, kas uz statīvu priekšā. Jostas ir, tās ir koncertkokli, šitā mums ir etnogrāfiskā. Šī tieši ir man tēta taisīta, tātad viņš man šādi uztaisīs, un viņam ļoti riebas atkārtoties, tāpēc šitā ir pat kā mākslas darbs. Ļoti oriģināli, jā. Teicam. Kā vispār radzudot šo apdari, kāda tev bija sajūta, cik ļoti pateicīga kokla ir kā instruments varbūt šādu vēsturisko tēmu apdziedāšanai? Viņa tieši ir radīta tautas dziesmām, un viņa ir ļoti, ļoti skanīga tādā ziņā, kad pats spēlēšanas manierī, ja ģitārā ir uzspied stīgu, viņa skan, tad šeit ir uzliec roku uz akorda. Tas nozīmē, ka tā stīgas neskan. Stīgas ir pārējās stīgas skan, radot skaņu. Tikai akordu var paraut tad, ja parauj kādu stīgu ar roku. Kas tev pašam bija tas impulss, ka tu nolēmi, ka tev vajag pievērsties arī savā daļradē šai tēmai un ka pašam vajag kaut ko izdarīt? Sāksim ar to, ka jāatcerās tieši ir varoņi, kas ir krituši par Latviju. Un pienāca man šeit, kad pareizais laiks, kad es uzjautāju savam vienam pirmajam no skolotājiem, jo viņš ir šāda tautas dziesma enciklopēdija, un vai viņam ir kāda skaista dziesma. Tātad Tāls Karlsons, viņš ir tautas dziesmas glabātājs, un izdzirdot melodiju, es sapratu, kad ir jāuztais kaut kas šāds. Klips arī mums fonā skan. Es rosinātu nedaudz paskatīties kopājienu, kā tas izskatās, tā teikt, pa pilnu ekrānu. Ja? Es karāju aiziedāmies nedaudz palūkojam klipu. Ozo, un kad tad māja cels? Kad atgriezīšos. Es karāji aiziedāmis vārtos tādu ozoliņu. Es karāji aiziedāmis vārtos tādu ozoliņu. Lai tas auga, lai zaļoja, lai gaid mani pārnākoti, lai tas auga, lai zaļoja, lai gaid mani pārnākot.
šeit mēs redzam tieši šī sāpīga atvadīšanās tēma, karā aizejot. Un, jā, un redzam arī citas sejas, Kaspars Bārbals, Edgars Grabovskis no Skyforger arī šeit ir piedalījušies. Kā te, tā doma bija viņus uzrunāt vai paši pieteicās? Varbūt, kā tas bija? Nē, nu bija tā, ka es uzrakstīju, kā teikt, Edgaram. Viņš, zināms, ir metāla pasaulē kā zirgs un paprasīja, vai viņš vēlētos piedalīties. Pēc tam aizbraucot studiju, Dzirgs teica, ka ar Kasparu visu kaut ko var sarunāt. Un palūdzu, vai viņš arī, piemēram, varētu iespēlēt dūdes, kas tālāk ir. Un, jo pie Kaspara es ierakstos jau no pašas pirmās reizes. Pie nekur citur es neesmu ierakstījies, un es domāju, ka nekur citur arī neierakstīšos. Pēc, kad Kaspars ļoti labi pārzina tieši tautas instrumentu sfēru. Nu, lūk, tāds var teikt, arheoloģisks ieskats šī klipa tapšanā nesenajā, bet šobrīd tu esi studijā ar, kā jau teici, ar unikālu instrumentu ar kokli un ar gabalu, kas vēl diezgan unikāls. Es saprotu, vēl tādā tapšanas stadijā no name, bez nosaukuma. Jā, bez nosaukuma tas tāds vairāk būs ieskats topošajā albumā. Labi, lūk, mēs esam gatavi nosaukuma. Klausīties. Lieliski, es teiktu, tiešām arī gribas aplaudēt. Jā, tā klusi gribas, jo tā izjusti bija, liekas, negribas. Pārņēma savā varā, gan instruments, gan spēlē. Es nezinu, 9 gadi, tu teici, jā, apmēram ar instrumentu. Te noteikti visiem, kas arī šobrīd jūtās apgaroti, nu jā, tas nenotiek vienā dienā un vienā gadā, bet nu, katrā gadījumā rezultāts ir tiešām brīnišķīgs. Jā, paldies, ka atnāci šodien. Jā, un tā kā mēs sadzirdējām, ka tas ir no topošā albuma, tad, domāju, mums būs iemesls satikties šeit atkal. Paldies, ka šorīt atnāci. Jā, paldies. Des. Namais Kalniņš, koklētājs šeit pie mums, un arī Eskarāja aiziedams jaunais klips ar Skyforger dalībnieku. Piedalīšanos ir tas, kurā mēs šodien.